Re, viss ēters ir te! Iespējams, telpā ir paaugstināts oglekļa dioksīda līmenis, bet mūsu deguns to nesaož. Taču uzzināt, kad pienācis laiks atvērt logu, var ar gaisa sarga palīdzību. Latvijā tapis elektronikas komplekts bērniem un jauniešiem, kas iedrošina praktiski iepazīt elektroniku, programmēšanu un zinātni. Pateicoties ziedotāju atbalstam, gaisa sargi skolām un bērndārziem tiek dāvināti. Turpina Madara Līcīte. Gaisa sargs ir elektronikas komplekts bērniem un jauniešiem, ar ko izveidot pašiem savu gaisa kvalitātes uzraugu. Sargu radījusi entuziastu komanda, nesaņemot par to atalgojumu. Mēs kopā izveidojām komandu, daudz dažādu kompetenšu cilvēki. Piemēram, pašu supervaroņa dizainu un konceptu izdomāja latviešu mākslinieks Zahars Z. Es strādāju pie elektronikas daļas. Un tad vēl daudz cilvēku, kas tur strādāja pie, pieņemsim, programmatūras. Bez maksas tas tiek dāvināts arī izglītības iestādēm. Komplekts ietilps nelielā picas kastē līdzīgā iepakojumā, un tajā ir arī visi nepieciešamie instrumenti, lai ik viens varētu sargu salodēt pats. Gaisa sarga komplekts ir veidots tā, lai kļūdīties būtu grūti, un lai sekojot norādēm, ik viens procesa dalībnieks varētu iemācīties arī lodēt. Supervaronis rāda telpas gaisa kvalitāti, attēlo to skaitļos miljonās daļās CO2 un luksiforā. Luksifors rāda zaļu, oranžu vai sarkanu atkarībā no tā, vai nepieciešams atvērt logu. Ir dizainēts tā, lai to varētu salikt cilvēks, kas arī pirmo reizi mūžā lodā. Gaisa sarga izveidotājs stāsta, ka viņu mērķis ir ļaut bērniem praktiski iepazīt elektroniku, programmēšanu un dizainu, radot aizrautību un interesi par eksaktajām zinātnēm. Šis gaisa sargs tiek ražots no mūsu pašu līdzekļiem un ar atbalstu no mūsu atbalstītājiem, kur cilvēki un arī uzņēmumu spēja ziedot šī projekta īstenošanai. Lai arī gaisa sarga superspējas ir izciloža, tas spēja arī redzēt. Diezgan slikti, bet tomēr redze ir redze. Gaisa sargs spēja sajust, cik telpā ir gaišs. Pateicoties ziedotāju atbalstam, šobrīd iespējams izveidot 145 gaisa sargus. Aicinājumam saņemt gaisa sargus pieteikušās 65 izglītības iestādes. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.